Passar como. Es ceru, ka šobrīd jūs redzat prezentācijas pirmo slaidu. Ļoti labi. Jā, Natālija, Jā, viss kārtībā. paldies. Tātad šodien vairāk kārtīgi izskanēja nepieciešamība biznesam saprast savu darījuma partneri. Un īstenībā šis ir tāds priekšnosacījums ne tikai tam, lai izvairīties no soda sankcijām par nelikumīgu nodokļu nomazgāšanu, bet arī, lai izvairītos arī, piemēram, no problēmām ar pievienotās vērtības priekšnodokļu vai izmaksu neatzīšanu, vai arī vispār izvairīties no tām situācijām, kad jūsu darījuma partneris jūs piemanā, nepiegada prece. Un es šodien nedaudz izstāstīšu to, kādas tad ir tās praktiskas iespējas šobrīd novērtēt darījuma partneri un saprast, vai tiešām es, nu, teiksim, skaista uzņēmuma nosaukuma neslēpjas, piemēram, fiktīvais komersants vai kāds darbūnisks veids naudas atmazgāšanu. Tad nedaudz izstāstīšu par to, kādiem datiem strādā valsts ieņēmuma dienas. Tad valsts ieņēmuma dienas tas saplūst ļoti daudz dati, bet, protams, ne visi dati, lai varētu veikt, nu, teiksim, pilnīgi automatizēto risku analīzi, bet gana daudz nonāk. Pirmām kārtām, protams, valsts ieņēmuma dienas akumulējas dati par nodokļu maksājumiem, deklarāciju saturu un reģistrācijas datiem. Nonāk ļoti daudz valsts reģistru dati, kas raksturo nekustāmu īpašumu, kustāmu īpašumu, kas būtu, piemēram, nozīmīgs, teiksim, uzņēmuma komercdarbības izvērtēšanai, visdažādākam atļaujam, licencēm. Viens no vēl nozīmīgiem informācijas avotiem, protams, ir dati no ārvalstīm, ko mēs saņemam datu apmaiņas režīmos ar Eiropas valstīm. Informācija par dažādu iestāžu pārbaužu rezultātiem un arī ir specializēti Eiropas rīki, kas palīdz novērtēt PVM darījuma partneri. Diemžēl, protams, kreditiestādēm tik bagātīga informācija nav, bet mēs cenšamies maksimāli tomēr darīt, lai pirmām kārtām atrītu komersantu reģistru savlaicīgi no negodprātīgiem biznesiem. Un otrkārt, mēs arī uzturam vairākus servisus, ar kuriem var nojaust, ka ar konkrēto nodokļu maksātāju kaut kas nebūtu kārtība. Tātad, kādus vidus informācijas avotus lieto, lai konstatētu naudas plūsmas esamību starp personām, fiziskam vai juridiskam, tātad ļoti daudz datu avoti tiešām ir saistīti ar kreditiestāžu informāciju, bet arī ir, nu, pašdeklarētie darījumi un ir arī informācija no ārvalstīm, kas nāk. Tātad lielākā daļā nāk aizdevumi par fiziskām personām, nāk aizdomīgi darījumi, kur, paldies jums, kreditiestādes, mēs dabūjam ļoti vērtīgu informāciju par to, ka ir kaut kādas, nu, teiksim, netipiskas operācijas notikušas. Informācija par fizisko personu, kredīta vai debita apgrozījumu, kas pārsniec gadā 15 tūkstošus eiro. Un tātad vēl ir informācija par darījumiem no valsts amatpersonu deklarācijas. Bet tas nav viss. Mums nāk arī informācija no ārvalstiem par ienākumiem, banku kontiem. Un tas nāk no visas pasaules faktiski. Tad pat no dažādām tādām Latiņamerikas valstīm nāk dati par mūsu rezidentu darījumiem. Tātad mēs redzam arī, protams, darījumus, kas atspoguļojas nodokļu pārskatos, nu, kā klasiskais piemērs dati no gada ienākumu deklarācijām. Mēs redzam informāciju par banku konta esamību un, protams, ļoti bagātīgs materiāls nāk no PVN deklarācijas, kur nodokļu maksātāji atšifrē savus darījumus gan Latvijas ietvaros, gan Eiropas ietvaros. Tātad, jā, lietojot šo informāciju, mēs redzam ļoti loģisku izbūvētu naudas plūsmu. Mēs redzam, ka naudas plūsma, preču un reķinu plūsma nāk starp diviem uzņēmumiem. Nav domu apšaubīt šī darījuma būtību, tad tā ir tāda normāla situācija, kurai nevajadzētu rast kaut kādas aizdomas. Parasti tie ir tādi rutīnas darījumi, summas, nu, neizlecas, ne ar ko viņas nav neraksturīgi lielas. Un tā biznesa loģika ir pilnīgi skaidra. Piemēram, mēs saprotam, ka tiešām tāds darījums varētu būt, ka, piemēram, Spānija neeksportē uz Portugāli ar Latviju. Ja? Tātad šādā gadījumā, protams, nav nekādu, nu, pamatu apšaubīt darījumus.
ka tie būtu un ka tur būtu kaut kāda, piemēram, naudas atmazgāšana. Bet, ja jūs redzat tādu mudžekli, tas termins mudžeklis nav jau pirmo reizi izskanējis šai pasākumu, kad nauda, rēķini, preču plūsma dzīvojas, teiksim, tādas atsevišķas plūsmas nesaistītas. Ir vairāki uzņēmumi saistīti. Nauda iet savu ceļu, rēķini iet savu ceļu. Ir divainā, neloģiskā, teiksim, preču pārvadāšana, neloģiska loģistika. Parasti šis ir tāds vienkāršākais, teiksim, piemērs, bet, ja mēs runājam par PVN optimizācijas schēmām, tad, protams, parasti tā ir ķēde no garās ķēdes no uzņēmumiem, parasti tie ir vismaz 5-6 posmi. Protams, banka tik tālu viņus nevarēs, nu, izsekot, visticamāk redzēs kaut kādu tādu fragmentu. Tagad mode ir, ka darījums var noslēgties vai uzsākties kaut kur Eiropas Savienībā, jo faktiski nu, Eiropas robežas nav tādas muitas kontroles, kas varētu nolikt vai nu, apliecināt faktiski preču kustību, līdz ar to citreiz skrapnieki tiešām izmanto Eiropas valstis. Eiropas valstis no reģistrētas personas, lai piesektu kaut kādas naudas atmazgāšanas, PVN krāpniecības schēmas un tā tālāk. Un tātad, jā, galvenā pazīme, protams, ir tas, ka tā schēma nav loģiska, ka naudas rēķinu preču plūsmas nu, nesaskan, tur ir dažādi uzņēmumi figurē. Un viena, protams, no tādam tipiskam lietam ir tāda, ka uzņēmumam tie darījumi pēkšņi ir ar neraksturīgi lielām darījuma vērtībām. Tātad mums arī ir tāds termins nodokļu administrācijā, kas naudošs uzņēmums. Tas ir uzņēmums, kas neizrāda nekādu, teiksim, būtisku ekonomisko aktivitāti, pepaši viņš saka apgrozīt miljonus. Un nav skaidrs, kurš tad paļaujies, ka uzņēmumu, kuram dibināšanas kapitāls, nezinu, labi, ja 10 eiro, pepaši uztic tik lielas darījumas vērtības. Un tas ir tāds signāls, ka pepeši tāds, teiksim, neaktīvs uzņēmums sāk grozīt lielo naudu, tas ir pats galvenais, pirmais signāls, no kurām banka var nojaust, ka kaut kas ar to uzņēmumu nav kārtībā. Un varbūt tam uzņēmumam jau ir kaut kāda kredita vēsture pietiekami gara, bet pepeši maina samat personas, pepeši sākas kaut kādas neraksturīgas naudas plūsmas. Tātad, protams, nu, ir jāapzinās, ka kredita iestādēm ir ierobežotas iespējas redzēt šo visu, teiksim, gan rēķinu, gan transportēšanas plūsmu, bet nu, es pateiktu, ka galvenais, uz ko var bankas tiešām pievērst uzmanību, ir tas, ka tiešām nu, neraksturīgā kaut kāds uzplaukums naudas apgrozījumā. Tātad, valsts viņam dienas, protams, lai konstatētu nodokļu nemaksāšanas riskus, lieto ļoti daudz nu, tehnisko rīku. Mums ir speciāla programma Escorts, kas novērtē juridisko personu riska indikatorus, un tur stāv 5-6 zināšanas bāzes, katra ir pa vairāk kā 100 indikatoriem, cita ir 300 riska indikatori, kas norāda uz to, ka uzņēmums, piemēram, izmaksā aplokšņa algas vai veic kaut kādas darījumus, kas pavedina padomam par PVN optimizāciju vai starptautiskiem korupcijas gadījumiem. Tātad otrais rīks, ko mēs izmantojam, ir RASA, un tā sistēma arī ir ļoti sarežģīta, bet viņas galvenais princips, ka mēs salīdzinām fizisko personu zināmus legālus ienākumus gan ar dzīves līmeni, gan ar izmaksām. Un tad mēs izsecinām par to, ka ir neatbilstība, un tām personam ir iespējams kaut kādi mums nezinām ienākumu avoti. Šai zināšanu bazē nonāk arī kredita iestāžu dota informācija par 15 tūkstošu apgrozījumu, un tā informācija tiešām ir vērtīga, jo mums palīdz atklāt nu, nedeklarēšanas gadījumus. Tad mums ir analīze notebook, tā ir tāda vizualizācija, kas palīdz gleznot tādus, nu, teiksim, darījumu schēmas, tādu vienkāršotu piemēru, es jums rādīju pāris slaidus atpakaļ. Ir rīks nodokļu maksātāja segmentācijai, tad, kad mēs visas savas zināšanas par maksātāju riskiem sumējam un pasakam,
šiem maksātājiem uzticamības pakāpi. Vai viņš pilda nodokļu saistības, vai viņš nepilda, vai viņam ir konstatēti kādi būtiski vai nav konstatēti būtiski riski. Un šobrīd ar šiem segmentiem arī būvējas pakalpojumu grozu nodokļu maksātājiem un arī tiek veikta nu, tāda, teiksim, rīcības plānošana, ko ar katru nu, nodokļu maksātāju grupu pareizāk darītu, lai no viņam izaudzinātu tādu riktīgāku nodokļu maksāšanas disciplīnu. Un pēdējais riks, ko es arī parādīšu ļoti nedaudz, ir riks nodokļu maksātāju reitings. Un tur tad šis ir riks, ko var redzēt arī pats nodokļu maksātājs un ar kuru viņš var dalīties arī ar kreditiestādēm. Tātad tuvāk pie mūsu temata, ko tad var lietot, kādus datus var lietot kreditiestādes, lai novērtētu sava klienta uzticamību. Ir valsts ieņēmuma dienestā tīmekļa vietne tāda sadaļa publiskojuma datu bāze, un tur ir visā tāda pamata informācija sasumējas par katru uzņēmumu. Lietot viņu nav grūti, vienīgais ir jāpievērš uzmanību, ka lielākoties tas ir domāts novērtēt Latvijas nodokļu maksātājs, Latvijā reģistrētos, un lai viņu atrastu, jums vajag zināt nodokļu maksātāju kodu, un tad jūs nu, diezgan ērti atradīsiet šo maksātāju. Tad tur būs, protams, reģistrācijas pamatdati, ar ko nodarbojas, kur atrodas, kur ir struktūrvienības, ir dati par to, cik daudz nodokļus samaksājas, vai ir vai nav PVN maksātājs. Īpaši, protams, jāpievērš uzmanību, vai gadījumā uzņēmumā nav apturēta saimnieciskā darbība. Un saimnieciskās darbības apturēšanai ir, protams, ļoti būtiska nozīme ne tikai tādēļ, ka īstenībā tas maksātais nedrīkst darīt jau vairs saimniecisko darbību, bet arī tam, ka saimniecisko darbību parasti aptur pa diezgan nozīmīgiem nodokļu pārkāpumiem. Tas arī ir signāls, ka īstenībā ar šo maksātājiem ir ļoti sliktā nu, nodokļu maksāšanas reputācija, un nu, darījumi ar viņu būs vienmēr skatīti ļoti, ļoti uzmanīgi no nodokļu administrācijas puses. Būs, protams, dati par nodokļu parādiem. Es domāju, ka nodokļu parādi kreditiestādēm arī ir interesanti, jo viņa zināma mērā raksturo arī nodokļu teiksim, attieksmi pret savām saistībām un arī nodokļu maksātāju, teiksim, maksātspējas līmeni. Nu, mikrouzņēmuma nodokļu maksātāja pazīme, kas liecina par to, ka uzņēmums ir pietiekami maz, nu, un ka no viņam nav sagaidāma nekāda liela naudas plusma, jo viņš pretendē uz to, ka viņa apgrozījums nu, faktiski ir zem 40 tūkstošiem lielākoties, kas ir nu, tā kā slieksnis. Tāds samaksātie nodokļi, kā es minēju, darbinieku skaits, tad šī arī informācija tāda, kas liek apšaubīt kaut kādus apjomīgos darījumus, ja jūs redzat, ka tur ir nu, knapi viens vai divi darbinieki, un nodokļus nemaksā, algas nemaksā, un pepeši parādas kaut kādi tādi lieli apgrozījumi, tas arī ir skaidrs signāls, ka ne jau pats nodokļu maksātājs bija spējīgs radīt tādu pievienoto vērtību, kura tagad parādās viņam bankas kontā vai iet tranzīte caur bankas kontu. Neiesniegtas deklarācijas arī tāds signāls par to, ka nu, jau maksātājs pazud no redzes loka un ka viņš iet tā kā uz grunti, uz likvidāciju. Licences atļaujas, tātad, ja licences nav anulētas, atļaujas ir aktuālas, tā ir laba pazīme. Reģistrētas elektroniskas ierīces iekārtas, nu, tas ir tiem maksātājiem, kuri stāsta par to, ka viņi veic, teiksim, klientu apkalpošanu klātieni un pieņem skaidro naudu, tad tiem parametriem arī jābūt. Nu, un vai darījuma partnera amatpersonas ir vai nav iekļautas riska personu sarakstā. Un tā arī ir ļoti tāda laba, teiksim, pazīme. Jā, tādas nav. Nu, tādas pieredzes, ka darījuma partners jau ir riska, būtu riska persona saraksta, tas nozīmē, ka īstenībā nu, to dibinātāju nu, reputācija ir pietiekami laba. Tātad šeit es domāju, ka jūs noteikti pēc tam arī kaut kur ievietosiet to prezentāciju, ir arī tādas pamācības, kur varētu šo visu informāciju paņemt. Protams, es ieteiktu šitādas procedūras, tādas izpētes darīt uz tiem, teiksim, klientiem, kurus jūs nepazīstat vai kuriem jūs jau redzat kaut kādu netipisku, piemēram, aktivitātes uzplaukumu, jo īstenībā individuāli pētīt maksātājs, protams, ir dargs ļoti pasākums,
Un diez vai viņš atmaksāsies uz tiem, teiksim, jūsu darījuma partneriem, jūsu klientiem, kas nu dienas uz dienas veic rutīnas maksājumus, un īstenībā jūs neredzat nekādas būtiskas pārmaiņas viņu uzvedībā. Tātad, un to, ko es apsolīju, ir tā sistēma, kas šobrīd iet pilotu projektā režīmā, viņa arī attīstīsies nākotnē. Tā ir mūsu, teiksim, tāda valstsieņu dienesta dāvana gan nodokļu maksātājiem, gan viņu darījuma partneriem. Tāds ir tāds rīks, ar kuru maksātājs var prezentēt savu biznesa reputāciju. Un reitinga sistēma ir atrodama EDSA. Piedodiet, elektriskas deklarēšanas sistēma, tiem, kas nezinu, tās abreviatūras atvainojas. Un šīs sistēmas, protams, galvenais mērķis pirmam kārtam motivēt maksātāju nedaudz uzlabot savu disciplīnu, attiecību uz deklarāciju savlaicīgu iesniegšanu un nodokļu savlaicīgu samaksu. Un tiešām pēc gada, kad mēs ieviešam to sistēmu, mēs redzējām, ka kaut kādas mazās, teiksim, neatbilstības lielai daļai labu nodokļu maksātāju bija novērstas, jo maksātāji tiešām grib, lai viņu biznesa reputācija būtu laba. Tātad otrs ir informēt, protams, par maksātāju, kā viņš izskatās uz kopējā ekonomikas fonā, uz savas nozares fonā, un atbalstīt, tas ir tās viens no galveniem mērķiem, tāpēc, ka maksātājiem tiešām ir jārāda rīks, ar kuru viņš var tomēr savus darījuma partnerus mierināt par to, ka viņš ir gana labs un ka viņš ir uzticams. Šobrīd reitingu mēs generējam sabiedrībām ar ierobežotu atbildību, akciju sabiedrībām, un tiem zvejnieku, zemnieku un individuāliem komersantiem, kurie veic savu uzskaiti pēc divkārša ieraksta un iesniedz arī gada pārskatumus. Tātad reitings operē ar 5 baļu skalu un maksimāli uzņēmums var salasīt 18 radītājus. Un reizi mēnesi viņš aktualizēs. Diemžēl mums tagad pēdējos mēnešus ir nelielas pārmaiņas tehniskos risinājumus, tāpēc pēdējos mēnešus reitinga sistēmā nebija atjaunota, bet mēs gaidām, ka tikko tās tehniskas ķibeles izbeigsies, kā reitings atsāks savu darbību. Tātad te ir arī bildīte, kā tas reitinga sistēmai izskatās. Un viņa izskatās tā, ka ir ar, nu, teiksim, drīlēšanas, urpšanas iespējām, ka katrs radītājs, uz kuru bāzes tiek veikts novērtējums, viņš pavaras arī vaļā ar nelielu paskaidrojumu un ar radītāju interpretāciju par to, kāpēc ir iedotas 5 bāles vai mazāk. Un īstenībā jūs redzat, ka, piemēram, šis maksātājs ir diezgan labs, lielā daļā viņam radītāju ir zaļā joma, ir nelielas problēmas, varbūt ar rentabilitāti, bet to var arī papildus izpētīt, atverot šo sadaļu un paskatīties vēl dziļāk. Nu, un finansiālas nestabilitātes radītājs arī šeit gadījumā nedaudz pieklībo, bet viņš vēl nav kritiska sarkana zona. Tas iespējams saistīts ar to, ka uzņēmums tomēr bija kādi uzkrātie zaudējumi vai pēdējā gada bija zaudējumi. Tātad te blakus ir grafiks ar kopējo arhitektūru, tad kas tai reitinga tiek vērtēts, ir nodokļu deklarēšanas riski, tātad PVN riski, nedeklarēšanas un apūkšņu algu riski, riski, kas saistīta ar reģistrāciju, viņa apskata tiešām dibinātāju uzticamību un dibināšanas, teiksim, pamatradītāju, reģistrācijas pamatradītāju indikātoru ticamību. Tātad deklarāciju iesniegšanas disciplīna tiek apskatīta, nodokļu parādā samerojamība ar nodokļu iemaksām, vai tas parāds ir vai nav kritisks nodokļu maksātājiem, darba samaksas atbilstībā gan vidēja alga valsti, gan nozare, saimnieciskās darbības rādītāji tie ir klasiskie gada pārskata atrasinātie rādītāji rentabilitāte, likviditāte, finansiāla neatkarība. Nu, nodokļu administrēšanas procesu rezultāti tas ir tiem maksātājiem, kuriem bija veikti vai piedziņas vai kontrolas pasākumi. Bet arī tur maksātājs, kuram ļoti mazas tās neatbilstības bija konstatētas, var tikpat labi savākt 5 bales, tāpēc, ka viņam veikta pārbaude, ka sistēmība rezultēs ar apliecinājumu, ka sistēmība maksātājs diezgan kārtīgs esot un labi kārto savas nodokļu saistības. Nu, šādi arī izskatās izdruka par reitingu, ko var pari paprasīt.
Un katra izziņa par reitingu apakšē ir tāds QR kods, redziet, tāds raibais kvadrātiņš, un viņu ieskanējot, ielogojoties iedējas, var pārliecināties, ka izziņa par reitingu nav viltota. Līdz ar to, nu, ja tādu dokumentu kāds apnes, nu, var arī pārbaudīt, vai ir autentisks šis dokuments. Nu, šie ir tie pamatrīki, ko šobrīd jau var ļoti mierīgi izmantot kreditiestādes, lai zinātu darījuma partneri. Protams, mēs gribam nākotnē arī šos risinājumus tādus, ka reitings paplašināt, jo tā ir tiešām liela problēma nu, gudīgam maksātājiem izvairīties no attiecību dibināšanas ar negodprātīgiem maksātājiem. Liels paldies jums par uzmanību. Es tagad izbēgšu prezentācijas rādīšanu, bet nekur nepazudīšu. Paldies. Liels paldies, Natāli. Mums ir 3 minūtes. Jāni, Laima, vai ir kaut kas precizējams, papildināms, vai kā mēs vēl varētu jā, paldies, Natālijas liels, klātbūt no ātri izmantot? Laima, lūdzu, Natāli, par ieskatu valsts ieņēmumu dienas darbā noteikti noderīga informācija. Tā, man laikam izskatās, ka Laima ir sakaru problēma. Jā, es sāku domāt, vai atkal es, bet laikam Laima šoreiz. Ā, nē, bet tagad izskatās, ka Laima ir atpakaļ. Tā tu uz priekšu tagad. Tā, ok, labi. Mans tad jautājums Natālijai bija par to. Noteikti arī vid esam no uzņēmēja puses tādā aktīvā sadarbībā un esam daudz arī runājuši par to, kā vērtēt nodokļu maksātājus, kā palīdzēt sadarbības partneriem izvērtēt savus sadarbības partnerus tā tālāk. Gribēju uzjautāt, kā teiksim, tas, kas noteikti uzņēmējus dara bažīgus, nu, lai teiksim, šie tev uzņēmēja reitingi, nu, nemazinātos kaut kādu varbūt nepārdomātu kļūdu dēļ vai teiksim, kaut kādu nejaušību dēļ. Un tad gribēju prasīt, kā šajā visā stāstā ieguļās tas konsultē vispirms princips, kas arī ir tāda, nu, viens no tādiem uzņēmēju un vidu sadarbības pamatprincipiem. Es varētu pateikt, ka īstenībā šis reitinga sistēmas ļoti labi ieguļās principa konsultē vispirms, jo mēs maksātāju uzrunājam par to, kādas problēmas mēs viņam nu, redzām, saskatām. Un mums ir arī ļoti laba sadarbība ar biznesa asociācijām par to, kā šiem reitinga radītājiem ir jāevolucionē. Un es aicinātu skatīties, protams, to reitinga sistēmas radītājas kopumā, jo atsevišķos gadījumus, jā, ir izņēmumi, kad viens vai divi radītāji maksātājiem tur nobrūk, viņi atrodas oranža zonu, bet ja kopumā tas maksātājs ir uzticams, un jūs redzat, ka viņam tā dominēša krāsa ir zaļā, jā, vai gaiši zaļā, tas nozīmē, ka, nu, ka tas vērtējums tāpat ir pietiekami labs, un mēs, protams, virzāmies jau uz to, ka mēs nu, ļoti stipri sinhronizēsim arī mūsu iekšējo, teiksim, nodokļu maksātāju novērtējumu ar reitinga sistēmu. Reitinga sistēma papildināsies. Un viņai, teiksim, pāris gadu laika viņa ļoti būs būtiski paplašināta, un maksātājs zinās nu, gandrīz visu, ko zina par viņu nodokļu administrāciju. Viņš būs spējis arī komunicēt, un arī nu, saprast, kas tad nu, ir varbūt nepareizi vai mēs nepareizi interpretējam viņu datus, jo mēs arī mācāmies no nodokļu maksātājiem. Tāpēc šis reitinga sistēma ir tāds kā pilotu projekts pirmām kārtām, un šobrīd viņš pieejams tikai nodokļu maksātājiem. Un nodokļu maksātājs pats var nu, komunicēt, saprast un koriģēties. Un es pateiktu, ka mēs, kad mēs palaidām šo reitinga sistēmu, un tas jau bija nu, vairāk nekā 2 gadus atpakaļ, mēs izķeram ļoti daudz tā kā suns blusas. Bija maksātāji, kuri nezināja, ka viņam nekorekti saplanoti pārskatu iesniegšanas termiņi. Bija maksātāji, kuri nezināja, ka viņam vēl kas kaut kādi ļoti mazi nodokļu parādiņi, ja, kas... Nu, nedot viņam pilnīgi izlīdzināties un ģenerē kaut kādas nelielas KVM naudas, kas īstenībā nu, nav īsti tā smuki, jā, lielam nodokļu maksātām, kas tos parādus var ļoti vienkārši sekt. Nu, tādā veidā tas īstenība tiešām disciplinē bija, teiksim, valdes locekļi, kuri nezināja, ka nodokļu grāmatvedis nespēja laika pārskatus iesniegt administrācijai. Tāpēc īstenībā šis reitinga sistēma, viņa tiešām iet uz tādu dialogu, atklātu godīgu sarunu ar maksātāju, un viņa ļoti labi ierakstās tajā konceptā, ka konsultē vispirms.
Paldies. Paldies, Natāli. Laima, es ceru, tas mikrofons tagad strādā. Jā, mikrofons strādā, internets mazliet pievīla. Paldies, Natāli, vēlreiz. No manas puses īsti jautājums par reitingu sistēmu. Vai šajā reitingu sistēmā tiek ņemta arī vērā, piemēram, finanšu izlūkošanas dienestam sniegtie aizdomīgi darījumu ziņojumi par konkrētu uzņēmumu? Prot, vai jūs arī sadarbojaties ar citām institūcijām? Šobrīd aizdomīgie darījumi tiek ņemti vērā iekšējās novērtēšanas sistēmas, bet viņi šobrīd netiek padoti uz reitinga sistēmu. Uz reitinga sistēmu netiek padota arī daļa no informācijas, kura ir tāds klasificēts konfidencialitātes status. Visticamāk, nākotne reitinga vienkārši parādīsies tādā aile citā neizpaužāma informācija, kurā arī būs tāds vērtējums, ka maksātais nu, nojautis, ka kaut kas ir. Bet ir jāsaprot, ka arī mums ir konfidencialitātes pienākumi pret kredita iestādēm. Mēs nevaram pa labi pa kreisi platīties, ko mēs esam uzzinājuši no kredita iestādēm, jo tas zinām, mērā kaitē arī nu, mūsu, teiksim, biznesam. Tāpēc, jā, šobrīd nodokļu maksātājiem netiek padots tas, ko jūs nu, ziņojat, bet šis piedalās arī mūsu riska novērtēšanas sistēma, un, jā, mēs redzam, ka nodokļu maksātājiem ir, piemēram, PVN optimizācijas pazīmes ļoti būtiskas, un vēl klāt nāk dati par aizdomīgiem darījumiem, vēl klāt nāk dati, piemēram, ka amatpersonām vai īpašniekiem ir lielas neatbilstības konto apgrozījumos, nekā ir deklarēts, tad, protams, mums tas ir signāls rīkoties nu, un risināt to problēmu jau administratīvām metodēm. Natāli, paldies. Tev viens ātris jautājums no, acīm redzot, vienkārši intereses pēc cilvēks grib saprast, tie rīki, tie ir no IT viedokļa, tie ir ārpakalpojumā izstrādāt vai pašu izstrādāt? Skaidrs, ka menedžments ir pašam vidam, ja, bet vai pats rīks ir tāda interese ir ātra? Tas rīks ir pašam vidam. Izstrādātāji tikai sataisie to veidni, kur ielikt tos rādītājus, un viņš nebija īpaši dargs, bet nu, mēs tagad daram tā, lai mēs viņu pārslēdzam uz jauno sistēmu, un lai tie dati atjaunotos raitāk un labāk. Nu, tur būs pišķiņ vairāk jau IT darbiņā, bet izstrādājam radītājs mēs paši, un mēs paši labprāt arī komunicējam ar maksātājiem, ar asociācijām, vai ir kādi priekšlikumi arī šī rīka papildināšanai. Jo īstenībā mums ar kredita iestādēm, ar jums ir ļoti kopīgas intereses, mēs gribam, lai godīgs biznes uzplaukst un darbojas drošākā vidē un attīras tiešām no visām tām pelavām, kas saistītas ar fiktīviem biznesiem. Natāli, paldies, mums laiks beidzies, Jā. Bet patiešām ļoti informatīvi, es domāju, un šobrīd laižam jūs vaļā. Bet, jā, starp citu vēlreiz paldies visiem tiem jautājumiem, kur ienāk iekšā. Ja jūs varat daži no tiem komentāri, kas arī ir nekāda vaina, no otras puses, ja ir kāds specifisks jautājums, tad jūs varat viņu adresēt dažreiz grūtsāk kļūt izsakot, kam kuram runātājam tas ir domāts. Un jā, par slaido runājot, Anna, jums par fintech ir ļoti daudz jautājumu. Jums, ņemot vērā, ka šis seminārs nav par fintech, tā specifiski, lai arī noteikti AML kontekstā un regulējuma kontekstā var tikt pieminēts, bet jums atsevišķi atbildēs šo tādu pietiekam specifisko jautājumu. Mums nākamais runātājs ir Girds Blumers. No Investīciju un attīstības aģentūras, kur viņš ir investīciju projektu departamenta direktors. Ģirt, vai jūs tur esat? Jā, sveiki. Jā, Ģirt, vārds jums 20 plus minūtes. Es pieņemu, ka investīciju piesaistīšanas, investoru piesaistīšanas, līdz ar to tas nozīmē pārrobežu naudas plūsmas, vai ne? Un tur ir visā šajā kontekstā viena vēl cita niša. Kas ir, ko ir aktuāli izrunāt. Un līdz ar to, ģirt, paldies, ka pievienojāties jums iespēju. Lūdzu. Sveicināti iesākumā. Es gribētu pateikt paldies semināru organizatoriem par šo dāvāto iespēju dalīties mūsu pieredzē sadarbības veidošanā starp mūsu klientiem, investoriem un finanšu sektoru. Savā prezentācijā es attiecīgi padalīšos ar to, kāda ir esošā situācija attiecībā uz investīciju piesaisti,
kāda ir mūsu fokusi, mūsu ikdienas darbā attiecīgi, lai piesaistītu šīs investīcijas, kā arī tīri praktiskās sadarbības mehānismi, kādā veidā mēs sadarbojamies ar finanšu nozares asociāciju ar bankām attiecībā uz mūsu klientu apkalpošanu. Ja runājam par ārvalstu investīcijām, tad attiecīgi tendences attiecībā uz ārvalstu investīciju piesaisti ir nemainīgs pēc gadu no gada attiecībā uz Latviju. Mums ir stabils pieaugums 700 miljonu eiro apmērā. Protams, šeit ir jāpiebilst, ka ir virkni izaicinājumi, ko ir radījusi gan Covid krīze, gan ekonomiskās transformācijas process. No ārvalstu investīciju piesaist viedokli, protams, nevienam tas nav noslēpums, ka mēs zinām mērā apaliekam arī no Lietuvas un Igaunijas izaugsmas tempos, salīdzinām ar Lietuvu, tas temps mums ir līdzīgs, bet, protams, Igauņi ir ļoti stipri priekšā mums, bet savā ziņā mēs no savu ikdienas darba redzam diezgan pozitīvas tendences, kas dot mums iespēju tik tuvāk mūsu kaimiņiem un arī iespējams tuvākā vai tālākā nākotnē viņus apstrikt. Ja tīri skatās no valsts struktūras, tad to, ko mēs savā ikdienas darbā redzam, tad samazinās investīcija apjoms, kas nāks ar Krieviju un Kipru. Būtiskākais investīcija pieaugums arī tuvākā nākotnē būs attiecīgi no Skandināvijas valstīm, Igaunijas un Lietuvas. Pieļauju, ka tuvākā laikā Lietuva varētu iekļūt arī top četriniekā vai top trīniekā no ārvalstu investīciju viedokļa. Bet, ja runājam tīri par mūsu pienesumu ārvalstu investīciju piesaistē, tad tīri skatoties uz iepriekšējā gada rezultātiem, tad mēs savā darbībā pamainījām savus darbības fokusus un prioritātes, kas deva arī savus rezultātus. Iepriekšējā gadā mums ir 51 pozitīvas lēmumas attiecībā uz investīciju veikšanu Latvijā. Tīri, ja runājam no investīciju viedokļa, tie ir 256 miljoni. Eiro un darbvietu ziņā tas ir gandrīz 3000 jaunu darbvietu. Viens no galvenajiem faktoriem, kāpēc mums izdevās šāds kāpums tīri šo projektu skaita ziņā, ir tas, ka mēs aktīvāk sākām proaktīvi strādāt uz ārvalstu investīciju piesaisti ar savu darbību mērķēt konkrētās prioritārās sektoros un nozerēs. Ja tīri skatās no pašu projektu struktūras, tad divas trešdaļas no šiem investīciju projektiem ir faktiski investīcijas no rietumvalstīm. Viena trešdaļa veidoja ir austrumvalstu bloks, bet tas lielā mērā ir saistīts ar mūsu aktivitātēm. Tīri proaktīvā investīcija piesaistē, ja mums bija atsevišķa kampaņa attiecībā uz IKT uzņēmumu piesaisti Baltkrievijā, kas rezultējusies attiecīgos skatītājos, par ko es izstāstīšu attiecīgi vēlāk. Ja runājam par pašu investoru, kāds interesē mūs un uz ko ir vērsta mūsu primārā darbība, tad mēs skatāmies uz klientiem, kuri savā ikdienas darbā iegūda inovācijās, veicina ieguldījumus infrastruktūrā Latvijā, ir aktīvi savu cilvēku resursu attīstībā, lai attiecīgi Latvijā arī būtu šī iespēja attīstīt cilvēkiem kompetences un zināšanas, lai mēs radīt augstākas pievienotās vērtības produktus un kāpināt mūsu eksporta apjomus. Ja tīri skatās no risku pārvaldības viedokļa, tad, protams, mūsu prioritāte ir klienti, kas nāk no Eiropas Savienības, NATO vai OECD dalību valstīm, kuriem ir stabili finanšu resursi un nav identificēta reputācijas riski. Paskatināt uzmanību, uzrunājot klientus, mēs skatāmies arī uz iespējamiem riskiem, kas var veidoties, ja attiecīgais uzņēmums ir ārpus Eiropas Savienības valsts, NATO dalību valstīm vai OECD. Viņa darbības veids pakrīt sektoriem, kas ir Eiropas Savienības investīcija izvērtēšanas mehānismu ietvaros vai attiecīgi ir ietilgst tajos sektoros un nozerēs, kas ir ietverts Latvijā Nacionālās drošības likumā regulējumā attiecībā uz prioritāriem sektoriem. Tīri no kvalitatīviem vērtēšanas kritērijiem, tad mums ir septiņa pamatkritēriju bāze, kā pirmais ir produktivitāte inovācija, uzņēmuma kompetences, uzņēmuma darbības ietekme uz klimata mērķiem, nodarbinātība darbības kvalitāti, reputācijas strateģiskā nozarēm uzņēmuma finanšu stāvokli un investīciju ietekmi uz vidi, veselību un sabiedrību kā tāda.
Balstoties šiem kritērijiem, mēs attiecīgi arī targetējam savas darbības proaktīvā investīciju piesaistē, līdz ar to mēs mēģinām veidot maksimāli proaktīvāku šo potenciālo projektu portfeli, kas jau tālāk veids šos ieguldījumus Latvijā. Attiecībā uz risku izvērtēšanu ir atsevišķi risinājumi, ko mēs izmantojam gan sadarbībā ar mūsu pārstāvjiem ārvalstīs vēstniecībām, bet, protams, mēs izmantojam arī publiski pieejamos datus, kas ir attiecīgi finanšu izlūkošanas dienas rīcībā, ārlietu ministrijas resursu attiecībā uz sankciju sarakstiem, tāpat arī uz sankciju personu listēm un sarakstiem, kas ir Eiropas kopējā ietvarā, kas ir, piemēram, pieejami Eiropas datu portālos. Paralēli, lai nodrošinātu šo klientu kvalitīvu izvērtējumu, ir pieejami patiesībā tirgu atsevišķi instrumenti, kas ļauj novērtēt šo klientu esošo ekonomisko darbību, viņu sadarbības partnerus, iegūt informāciju par patiesajā labo guvējiem. Mēs savā ikdienas darbā izmantojam divus no šiem rīkiem, viens ir FDI Markets un otrs Orbis sistēma, kas mums ļauj analizēt ne tikai konkrēti uzņēmumu investēt spēju, bet arī izsakot, kāda ir tā uzņēmuma pati struktūra, lai identificētu iespējamos risks, kas var rasties tīri projekta īstenošanas ietvaros Latvijā. Ja runājam par prioritāriem sektoriem, uz kuriem mēs no savas puses strādājam, tad tie ir septiņi, uz ko ir attiecīgi mūsu vērsta proaktīva rīcība investīcija piesaistē. Tās ir dzīvības zinātnes, IKT, viedās pilsētas, bioekonomika, viedā enerģētika, starptautiskie biznesa pakalpojumu centra, viediem materiālu un fotonika. Ņemot vērā to, ka šīs dienas temats ir uzņēmēja sadarbība ar finanšu sektoriem, tad tālākais mans stāsts būs balstīts vairāk ar mūsu pieredzi attiecībā uz šo IKT uzņēmumu piesaisti no Baltkrievijas, jo tas ļāva mums arī pilnveidot atsevišķu procesus gan sadarbībā ar valsts pārvaldes institūcijām, gan ar finanšu sektoru, lai rastu risinājumus, kas samazinātu lēmumu pieņemšanas termiņus attiecībā uz finanšu pakalpojumu piemību. Iepriekšējā gada augustā septembrī, redzot ģeopolitiskā situācijas attīstību Baltkrievijā, mēs ieraudzījām iespēju par to, ka mēs varam targetēt IKT uzņēmumus, kas strādā Baltkrievijā augsto tehnoloģiju parkā. Mēs šajā ziņā no tīri no šīs proaktīvās rīcības bijām pirmie, kas šādu kampaņu uzsāka. Kampaņas rezultāti ir bijuši vairākas kampaņas, Puses viens bija attiecībā uz IKT uzņēmumiem, un uz doto brīdi mēs paralēli īstenojām kampaņu attiecībā uz fotonikas un viedo materiālu uzņēmumu uzrunāšanas no Baltkrievijas, bet šo visu darbību rezultātā mums ir Latvijā izdevies piesaistīt 15 jaunus uzņēmumus. Trīs uzņēmumi Latvijā, kas jau bija nodibinājuši, ir paplašinājuši savu darbību, un uz doto brīdi septiņi uzņēmumi tev papildus iespējas par savu darbības uzsākšanu Latvijā. Tie no darbības viedokļa uz doto brīdi ir apstiprināts to, ka Latvijā tiks izveidot 755 darbvietas, bet tuvākā nākotnē sagaidāms, ka šis skaits varētu kāpt. Pie nosacījuma, ja neradīsies ārkārtas šķēršļi attiecībā uz darbinieku relokāciju vai, teiksim, Baltkrievijas pusē netiks pieņemt kaut kādu stingrāku mēri attiecībā uz aktīvu iesaldēšanu vai līdzīgi ierobežojumu finanšu plūsmas nodrošināšanai. Investīcija apjoma ziņā uz doto brīdi šie Latvijas uzņēmumi ir ieguldījuši 9,5 miljonus, bet mēs no savas puses redzam to lielāko pievienoto vērtību patiesībā tajā, ka šie uzņēmumi pēc būtības visi ir eksportējoši, kā IKT nozara, līdz ar to tas būtiskākais pienesums būs patiesībā mūsu Latvijas eksporta rādītājos kā tādos. Runājot par procesu, par pašu šīs proaktīvās uzrunāšanas procesu, jau pašā sākumā mēs sapratām, ka būtiskākais nosacījums, lai mēs spētu konkurēt ar mūsu kaimiņiem, ir mūsu lēmumu pieņemšanas ātrums. Un viens no priekšnosacījumiem bija tas, lai šiem klientiem, kas ir pieņēmuši lēmumu relocēt savu darbību uz Latviju, būtu pieejami savlaicīgi lēmumu attiecībā uz finanšu pakalpojumu piemību. Kā rezultātā mēs kopā ar Finanšu nozares asociāciju izveidojām anketu, kas ļautu mūsu klientiem sagatavoties formulāru kārtošanai attiecībā uz bankas konta atvēršanu. Šie jautājumi, pēc būtības 10 jautājumu bloki,
kas raksturo konkrētā klienta ekonomisko darbību, attiecībā uz uzņēmumu struktūru, dalībniekiem, patiesā labumu guvējiem, darījumu sadarbību partneriem un tā tālāk. Līdz ar to šī anketa ir kā tas sākotnējais sagatavošanas posms, lai izvairītos no situācijas, ka klientam ir jāvēršās pie vairākām finanšu iestādēm, un tad no katras finanšu iestādes ir jāsagaida lēmums par to, vai attiecīgā finanšu iestāde šo klientu apkalpos, bet šajā gadījumā mēs izvedējam mehānismu, ka klients ir sagatavojis šīs atbildes, finanšu nozares asociācijas biedri izskata šo klientu pieteikumu un sniedz atbildi attiecībā atbilstoši viņu risku portfelim, vai viņi ir gatavi šo klientu strādāt vai nav. Līdz ar to mēs ietāpam šo sākotnējo posmu, lai klients vispār nonāk līdz šīs bankas konts atvēršanai, viņš ir pieteikami sagatavots, viņam ir sagatavot pieteikami dokumentu pakete, kas saīsina attiecīgo lēmu pieņemšanas laiku procesu kā tādu bankā, lai atvēr šo bankas kontu. Tas ir viens no elementiem attiecībā uz to, kā mēs uz doto brīdi mēģinām uzlabot biznesa vidi Latvijā, lai atvieglot administratīvās procedūras mūsu klientiem. Mēs esam arī izveidojuši tā saucamo zaļo koridoru, kur attiecīgi, ja kurš arī Latvijas kapitāla uzņēmums var pieteikt savus investīciju projektus, lai saīsinātu administratīvos termiņus attiecībā uz lēmumu pieņemšanu publiskā sektora pusē, šeit slēdā jūs redzat attiecīgos četras pamatbāzes kritērijas, kur izpildi jānodrošina uzņēmējiem, un tad ar attiecīgu pieteikumu starpniecību mūsu aģentūrā mēs jau spējam noticēt to, ka šis klients saņem divreiz ātrāk lēmu pieņemšanu valsts iestādēs, ja attiecīgie lēmu pieņemšanas termiņi pārsniec 5 dienas. Nozīmē, ja kurš termiņš, kas pārsniec 5 dienas, tiek sniegts klientam divreiz ātrākā procesā. Ja tīri skatāmies no šī zaļā koridora viedokļa, tad uz doto brīdi mums ir trīs jau apstiprināti projekti ar kopēju investīciju apjomu 28 miljoni un plānots izveidot 275 darbvietas. Konsultāciju procesā mums ir 9 projektu pieteikumi ar kopēju investīciju apjomu 930 miljoni un attiecīgi 950 jaunas darbvietas. Uz nākotni mēs redzam ļoti labu potenciālu šim instrumentam, jo ir virkne jauna investīcija projekta, kas ir tuvākā vai tālākā nākotnē, ja tīri skatās 3-5 gadu perspektīvā. Viena no būtiskākām daļām attiecībā uz investīcijām, protams, veidos ieguldījumu atjaunojos energoresursos, bet viena lieta, ko es vēl papildus gribētu pieteikt, ka tuvākā laikā uzņēmējiem būs arī pieņemts atbalsts instruments, kas tiks administrēts kopīgi ar Altumu un Latvijas investīciju aģentūru, kur būs pieejams finansējums inovatīviem investīciju projektiem, kas arī papjausies šim zaļā koridorā mehānismam. Un līdz ar to, kā jau iepriekšēji runātāji minēja, ka Latvijai būtisks arī kāpinot šo privāto investīciju apjomu, tad ar šo instrumentu tas ir viens no mehānismiem, tādā veidā mēs šo mērķi arī attiecīgi varam sasniegt. Ja tīri skatās uz nākotnes perspektīvām, tad no mūsu puses aktīvā komunikācijā vai tu lēmu pieņemšanai attiecībā uz investīciju īstenošanu Latvijā mums ir 18 uzņēmumi ar 25 investīciju projektiem. Uz doto brīdi kopējas plānotais investīciju apjoms veidot 1,5 miljārdu, ir plānots izveidot 1500 darbvietas. Dominējošās nozeres ir attiecīgi apjomu energoresursi, vidiem materiāli dzīvības zinātnē un arī tradicionālās nozeres, kas attiecīgi jau Latvijai ir diezgan spēcīgs un turpina attīstīties un nav. Tā kā paldies no manas puses būs viss, ja ir kādi jautājumi, labprāt, jums atbildēšu. Paldies, Ģert. Man šķiet, ka bišķi audio raustījās tev, vai varētu būt kaut kur tev mikrofons ir piesprausts? Nē, es kā bez mikrofona. Labi, nu, tiksim galā, nebija tik traki dzirdēt varēja. Tur brīžiem bija kaut kāda bišķiņa tāda plūsmas apgrūtinājuma. Es ātri jautājumu gan no savas puses pārformulēšu, gan no tā, kas mums tas laido ir. Un tad es Laima un Jāna laidīšu pie vārdu, mums ir bišķiņa laiks. Ģird, nu, investīcija attīstības aģentūra, lai arī nu, nosacīt tā kā valsts iestādi, bet strādā tomēr konkurējošā vidē. Ja? Jūs konkurējat ar kaimiņu valstu līdzīgām iestādēm.
kuras kaimiņu valstīs arī nodarbojas ar līdzīgu procesu, investīciju piesaist, ekonomikas veicināšanu un tā tālāk. AML frontē. Kāda ir sajūta? Jūs varat veiksmīgi tajā konkurences cīņā darboties, vai šis ir kaut kas tāds, kas stipri kaut kā citādāk apgrūtina? Kāda ir tā sajūta summēja? Komunicējot ar mūsu klientiem, patiesībā tā atsevišķās mūsu kaimiņu valstīs atsevišķas procedūras iespējams ir vieglākas un ātrāk iztenojamas, bet patiesībā viņi saskarās ar tiem pašiem jautājumiem, ko uzņēma Latvijā. Līdz ar to būtisku atšķirību mēs neredzētu, jo ir tie paši jautājumi arī no bankas sektora puses un pietiekami detalizēti, lai attiecīgi, teiksim, saņemtu šos finanšu pakalpojumus. Protams, tas nenozīmē to, ka nav pilnveidojuma iespējas, jo mēs arī no saviem klientiem dzirdam, ka dažkārt viņiem rodās jautājumi par to informācijas detalizācijas pakāpi, kas tiek prasīta. Dažkārt ir būtiski arī pašu lēmumu pieņemšanas ātrums, jo dažkārt dažas dienas var ļoti daudz lietas būtiski izšķirt. Bet tie ir atsevišķi gadījumi, ko mēs arī attiecīgi pārunājam ar finanšu nozares asociācijām, bankām, teiksim, vai turpmāk, teiksim, novērs kaut kādas šādas problēmas situācijas. Paldies. Es domāju, bija svarīgi šo dzirdēt. Laima, Jāni? Jā, bet uzreiz tā kā bija atcelts uz mums, tad pirmkārt, jā, liels paldies Lijā par jau līdšanējo sadarbību, arī mēs to vērtējam kā ļoti veiksmīgi, bet noteikti pilnveidojumu jau tikko pieminētā tātad ātrumu uzlabošana un arī tai skaitā prasību skaidrošana, lai arī Lijā savā darbībā vairāk varētu jau uzņēmējiem paskaidrot, kāpēc tas notiek tā vai savādāk un kāpēc ir tāda detalizācijas prasība, bet tie varbūt atslēgas elementi, ko redzam savā praksē, kas varētu no mūsu puses palīdzēt tieši AML KYC jomā. Vienīgi ir papildus varbūt jautājums, AML jau nebūt nav viss, ar ko finanšu sektors nodarbojas, un pēc būtības tā ir tikai paralēla higiēnas prasība izpildes esamība. Vai ir vēl kādi produkti, papildus kaut kādas finanšu sistēmas piedāvātas lietas, ko investori varbūt saskata kā nepieciešama no savas puses Latvijā vairāk vai dziļāk vai kaut kā savādāk veidot? Es pieņemu, tad būtu jārunā atsevišķu investīciju projektu kontekstā, jo ir interese attiecībā uz tādu, piemēram, investīciju fondu izveidi, kas attiecīgi ieguldā Latvijas uzņēmumos, un tad ir jautājumi par darbības operēšanu, teiksim, no ASV, attiecīgi ieguldījumu veikšanu Latvijā, tā kā, bet tie ir dažādi praktiski jautājumi, kuri ir jārisina atsevišķu individuālu projektu ietvaros. Jāni, ģirds tavā rīcībā uz kādu brīdi? Jā, paldies. Mans jautājums ģirtam, ģirts noteikti redz arī to lauku, kā, teiksim, izskatās, nu, teiksim, tā mūsu Latvijas konkurenti, nu, piemēram, Lietuva, Igaunija, investīciju piesaistē. Un kā, teiksim, ģirt no tavām skatu pozīcijām, vai mēs konkurējam arī tajā, teiksim, tā AML lauciņā, kura valsts uzliek kādu šo te AML standartu? Protams, ka šeit ir arī tas vienotais spēles laukums, zināmā mērā, Eiropas Savienībā, bet gribēju, jā, tavu viedokli un redzējumu par to, kā, teiksim, arī citu valstu investīciju piesaistes aģentūra šajā sakarā varbūt darbojās un kāda ir tā mūsu, noteiksim, Latvijas skats uz Latviju tādām varbūt globālākām acīm vai vismaz Eiropas acīm. Man ir radniecīgs jautājums tam, ko es uzdevu, bet acīm redzot tā aktualitāte tomēr uzņēmē vidū ir pietiekama liela šim jautājumam, ja? Kā mēs, tā skaitā investīciju piesaistes ziņā, bet kopumā konkurences ziņā ar šo izskatāmies. Ja? Tā kā nāksies tev parakt vēl bišķi dziļāk par šo. Konkurences ziņā droši vien, es jau kā minēju, vienmēr visu procesu var pilnveidot un uzlabot, bet ja tīri skatās no tā lēmuma pieņemšanas viedokļa, protams, banku pakalpojumu pieejamība ir viens no nosacījumiem, bet tas ir sākotnēji projekta ieviešanas fāzē, bet primārais nosacījums ir tas pats darbspēks, darbspēka kompetences kvalifikācija un vēl papildus atbalsta instrumenti, ko attiecīgi piedāvā konkurējošās valsts. Uz doto brīdi, protams, tas piedāvājuma paketi no Latvijas puses ir ierobežota, jo, teiksim, tajā pašā Lietuvā ir
cashback atbalsts attiecībā uz jaunizveidotām darbvietām 10 līdz 20% apmērā uz doto brīdi šādu atbalstu instrumentu Latvijā nav. Tādā ziņā atsevišķiem investoriem šādu atbalstu instrumentu šķiet pievilcīgi, bet, kā jau minēja, tad tuvākā laikā arī no mūsu puses mēs papildināsim šo atbalstu instrumentu paketi, lai, teiksim, Latvija kļūtu arvien pievilcīgāku. Un katrā ziņā mēs no savas puses arī esam lielā uzmanību pievērsuši tieši uz klientu šo pēcapkalpošanu. Mēs neaizmirstam par klientu, kad viņš ir investējis Latvijā, mēs regulāri sekojam līdzi viņu aktivitātēm un pieslēdzamies to jautājumu risināšanai, kur veidojās kaut kādas problēmas situācijas. Jā, paldies. Es domāju, šis ļoti informatīvs pienesums šeit. Tā kā ģirt, paldies par pievienošanos, paldies, ka atradi laiku pievienoties mums šodien. Laidīsim tevi projām šobrīd un ķersimies pie mūsu nākošā referenta. Ksenija, vai jūs tur esat? Jā, labdien visiem. Jauki. Ksenija Vēze-Veise ir Finanšu un kapitāla tirs komisijas naudas atmazgāšanas, novēršanas un sankciju departamenta atbalsta un regulējuma daļas uzraudzības eksperte. Ksenija, jums garš tituls, bet paldies jums arī, ka atradāt laiku. Virkne jau te jautājumi bija arī taiskaitā slaido par to uzraudzības režīmu nozarei, kurš ir dažādos segmentos un ar dažādu nozīmi. Līdz ar to es domāju, ka šeit daudz interesentu arī jūsu prezentācijai un tam, kas jums ir sakāms, arī apmēram 20 plus minūtes un tad īsi jautājumu atbilžu sesiju. Ksenija, lūdzu. Paldies. Sakiet, vai viss kārtībā? Redzat manu prezentāciju un mani? Mēs redzam jūsu prezentāciju, ja jūs vēl varētu full screen tai prezentācijai iedot, tad man šeit būtu pavisam jauki. Ko teikt? Jā. Ideāli. Lieliski. Super. Tad es sākšu. Paldies vispirms noteikti gribu pateikt klātēsošajam, kaut arī attālināti, bet tāpatās es jūtu to atbalstu un komunikāciju. Līdz ar to paldies visiem, kas šodien piedalās un arī klausās. Mani sauc Ksenija Vēze-Veise, es saīsināšu savu titulu, kā jūs minējāt. Esmu naudas atmazgāšanas novēršanas sankciju departamenta Finanšu kapitāla tirgus komisijas vecākā atbilstības nodrošināšanas eksperte AML un sankciju jomā. Krietni īsāk vien sanāca. Līdz ar to šodien mēs runāsim par tādu svarīgu un būtisku aspektu, kas saistīts ar kredīt iestāžu sadarbību ar uzņēmumiem, uzņēmējiem, ja, juridiskām personām. Līdz ar to pastāstīšu jums arī pamatus par FATFA prasībām, rekomendāciju šī jomā. Tad iziesim pa soļiem darījuma attiecību uzsākšanas stadijā, ko tad attiecīgi kredīti iestādes prasa, veicot klientu pārbaudi pirms nodibināt darījuma attiecības, kādi ir tie svarīgie punkti un jautājumi. Arī parunāšu par to samērīgumu, došu jums arī dažus piemērus salīdzinājumam, ko kā izvērtē un arī nedaudz pieskaršos jau nodibinot darījuma attiecības faktiskajai darījumu uzraudzībai. Tad, ņemot vērā laika ierobežošanu, šīs dienas sarunai labprāt gribētu uzsākt ar FATF rekomendāciju par juridisko personu paredzamību un arī faktisko īpašumu tiesību. Tātad tie svarīgākie punkti no visas rekomendācijas kā tādas, ko es gribu uzsvert, būtu sekojošas. Valstī noteikti ir jāveic visi iespējamie risku mazinošie pasākumi, lai novērstu juridisku personu to ļaunprātīgo izmantošanu naudas atmazgāšanai vai arī terorismu finansēšanai. Par šo arī runāja mani kolēģi savās prezentācijās līdz šim un detalizēti jāstāstīja par tiem riskiem, bet arī starptautiskajā līmenī tas tiek uztverts un tas arī ir tiešām svarīgs moments. Noteikti jānodrošina informācijas caurskatamība un arī pieejamība par juridisko personu īpašniekiem to kontroli un tā informācijai ir jābūt gan precīzai, gan arī noteikti atbilstošai.
Juridiskām personām jābūt, kā es jau teicu, pietiekami pārskatamām un saprotamām, ko tas nozīmē praktiski. Biznes, saimnieciskā darbība, tātad kontu izmantošana, kontu atveršanas mērķi, ja, kā tad tiek plānots kontu izmantot konkrētajā kredītiestādē. Un obligāti arī tiek prasīts nodrošināt to saulaicīgu un precīzu informācijas atjaunošanu par īpašnieku darbību. Turpinot par FATF rekomendāciju, tad es arī gribu šeit jums izstāstīt to, ka juridisku personu loma tiešām ir būtiska, jo tā veido mūsu ekonomiku. Un riski, kas tiek ieskicēti, ir sekojoši. Kā jau arī līdz šim tika runāts, ja tas var tikt izmantotas gan noziedzīgiem mērķiem, ne mazsvarīgs, ļoti svarīgs moments ir tas, kad arī juridiskie veidojumi tiek izmantoti nodokļu apiešanas schēmās. Ja, arī ne, pašiem to negribot, ja, kā arī tas tika pieminēts. Arī īpaša uzmanība tiek veltīta organizācijām, kas geogrāfiski darbojās tuvumā reģioniem ar augstu terorisma finansēšanu un korupcijas risku. Arī tas svarīgs moments, ko es arī sasaistu ar to, kādēļ kredīti iestādes arī prasa tik daudz un detalizēti, jā, tos jautājums arī par to geogrāfisko pozīciju un sadarbības partneriem. Nākamais kredīti iestādēm ir uzdevums korekti izvērtēt darījumu attiecību uzsākšanas nosacījumus un tad beigās ar šo visu gribu finalizēt par FATF rekomendāciju. Lūdzu jāņem vērā tas, ka ja kādai juridiskai personai piemīt paaugstinošais risks, tas nebūtu nenozīmē, kad uzreiz juridiskā persona kā veidojums, jeb kā tāda, tiek vērtēta kā augsta riska. Ja? Līdz ar to kredīti iestādēm ir IKS iekšējās kontroles sistēmas mehānismi, kurus regulāri bankas atjauno, uzlabo un arī uzrauga, kas palīdz gan korekti noteikt risku katrai juridiskai personai, gan to pārvaldīt, ja, gan arī uzraudzīt. Tad ķeramies klāt pie tā faktiskā un praktiskā aspekta ar pašu stadiju, pašu sākumu stadiju uzsākot darījumā tiecības, kas tiek saukts par klientu pārbaudes procesu, zini savu klientu, jeb angliskotais termins know your customer, jeb KYC process. Šeit es ilgi neuzkavēšos, bet es jums gribēju ilustrēt to, kā tas faktiski tiek pārvaldīts kredīti iestādē. Tātad klientu pārbaude sastāv no pieciem svarīgiem posmiem. Pirmais viss sākās ar klientu piesaisti, kas sevi ietver informatīvo formu, datu ievadi, datu validāciju. Nākamais ir klienta identifikācija, tātad, kas notiek caur datu pārbaudes sistēmām, protams, katrai bankai tā ir sava, ja? Un arī klienta kartes izveidošana un uzturēšana. Nākamais ir ļoti svarīgs moments, sevišķi, nu, ņemot vērā arī pēdējos notikumu sankciju sarakstu skrienēšana, jeb sankciju skrīnings, tas tiek arī klienta dati tiek pārbaudīti caur sistēmām, izējot caur sankciju skrīningam. Nākamais ir klienta datu apkopojums. Šeit tiek izvērtēti noteiktā produkta, ko klients, teiksim, apkalpojoties bankā, vēlās izmantot specifiskie dati. Tie produkti var būt dažādi. Noteikti konta atveršana, internet banka, tad varbūt arī, teiksim, kreditēšanas, ja, pakalpojumi. Tas viss tiek attiecināms pie produktiem. Tad KYC datu arī pārbaude un papildinājums. Nepieciešamības gadījumā tiek uzdoti tie papildus jautājumi. Tad datu pārbaude caur bankas validācijas rīkiem. Ceturtais posms ir visu
ja, teiksim, visu iegūto dokumentu apkopojums, kas sevi ietver dokumentu iesniegšanas stadiju, dokumentu pamatdātu ievadi un arī dokumentu arhīvēšanu. Pēdējais posms tad ir tas risk-based approach uz risko balstītās pieejas izvērtējums. Ja? Tātad finalizējot visu šo garo ķēdes posmu, kredīta iestāde izvērtē konkrētu klientu, tad izvērtē visu iegūto informāciju un tad uz risku balstītas pieejas arī iedot klientam to risku. Tas var būt zema riska, vidējā un augstā riska klients. Un attiecīgi atbilstoši piešķirtajai risku grupai klients tiek uzraudzīts. Ja tas ir zema riska klients, tad tam klientam veic vienkāršo izpēti, ja, atbilstoši termiņiem. Un ja tas ir augsta riska klients, tad attiecīgi nu, banka uzrauga šo klientu teiksim tā, uzmanīgāk vairāk un arī veic šo te padziļināto klienta izpēti. Ja. Turpinot klienta pārbaudi, šeit noteikti gribu arī pastāstīt par to, kas ir jāņem vērā, kad kredīta iestāde veic klienta pārbaudi. Pirmām kartām tā identificē juridiskās personas patieso labuma guvēju. Un arī procedūras katrai bankai, katrai kredīta iestādē ir savas vadlīnijas un iekšējās kārtības procedūras, ja kā tas nosaka veikt pārbaudes darījumu attiecību uzsākšanai ar juridiskajām personām. Šeit arī svarīgs moments par to, ka katrai kredīta iestādei ir gan pieņemtas, gan arī saskaņotas risku apetītes prasības, respektīvi viena banka var atļauties apkalpot noteiktā riska klientus un arī tai kredīta iestādei ir minēto risku pārvaldības rīki, kā šos klientus gan uzturēt, gan uzraudzīt, gan pārvaldīt. Teiksim, kādai citai kredīta iestādei ir pavisam cits biznesa modelis, ja, un noteikto risku grupas klientus vienkārši neapkalpo. Atkal tas nenozīmē, kad uzreiz tas klients tiek uztverts kā nosacīti slikts vai bīstams, ja, bet pie zināmiem kritērijiem tos izvērtēt, vienkārši viena kredīta iestāde to var atļauties, ja, un otra kredīta iestāde, teiksim, uzskata, ka nu, ne, tas nav mūsu klienta mērķis, tas nav mūsu, teiksim, tirgus dalībnieks kā tāds, un mēs šādus klientus nevaram, negribam apkalpot. Ja? Un arī līdz ar to, arī, ja piemēram vienai juridiskai personai ir atvērti konti dažādās bankās, tad katrai kredīta iestādē tas izpētes dziļums var atšķirties, ja? Atbilstoši no, no tās juridiskās personas piemitošā riska. Tāpēc arī tie jautājumi, ko var uzdot, piemēram, kredīta iestāde A vienam un tam pašam juridiskajam veidojumam un kredīta iestāde B, ja, var atšķirties. To es arī nu, ieskicēju, kāpēc, ja, kādi tad būtu tie iemesli kādēļ. Par uzņēmuma PLG runāšu arī tālāk. Tas tiek noteikts saskaņā ar NIL likuma pirmās daļas pirmā panta piekto punktu, jeb tā ir fiziska persona, kurai tiešās vai netiešās līdzdalības veidā pieder vairāk kā 25% no juridiskās personas kapitāla daļām vai balstiesīgajām akcijām vai kura to tiešā vai netiešā veidā kontrolē. Sīkāk par klienta pārbaudi turpinot. Šeit tad arī ir tas interesantākais manas prezentācijas posms, ko tad prasa un vai tas nav daudz. Tātad darījuma attiecību uzsākšanas stadijā kredīta iestāde tad sniedz savam potenciālajam klientam anketu, kas ir īpaši izstrādāta juridiskajām personām. Tas saturs ir nu, līdzīgs visās kredīta iestādēs, ja tas satur pamatinformāciju par uzņēmumu, tad noteikti kontaktinformāciju,
par noteikto uzņēmumu un arī attiecīgi nodokļu informāciju. Informāciju par nodokļu rezidences valsti un maksātāju numuru. Turpmāk dokumentu un informācija, kas ir jāiesniedz, ir informācija par visiem uzņēmuma pārstāvjiem. Tā ir persona informācija, tad amats un informācija par PLG. Noteikti vārds uzvārds PK, dati par ID dokumentu rezidences valsts. Ja, tas nav prasīts vairāk kā vajag, jo tiešām informācija ir jābūt skaidrai un arī precīzai. Jaņem vērā, ka noskaidrojot informāciju par patieso labuma guvēju, tad kredīti iestāde noteikti arī prasīs tādu punktu, vai patiesais labuma guvējs nav politiski nozīmīga persona, kas ir svarīgi, ja, jo tas uzreiz aiziet citā vērtēšanas validācijā, un tas būs noteikti risku paaugstinošais faktors, un kredīti iestādē būs sarežģītāks un uzdevums, ja, teiksim, kā šo klientu apkalpot. Turpinot par darbības jomām, tad šeit uzņēmumam pildot šo klienta anketu noteikti ir detalizēti jāapraksta sava pamatdarbība, mērķis, kādu konts tiks atvērts, ja, un veids arī, kā tā pamatdarbība tiks veikta. Kredīti iestāde izvērtē visu informāciju un piešķir uzņēmumam noteikto riska grupu. Kā es jau minēju, tā var būt zema, vidēja, jeb augsta. Noteikti, kas tiek ņemts vērā, ja, saimnieciskā darbība, deklarētie sadarbības partneri, rezidences valsts, pamatnodarbošanās un, protams, arī tiek izvērtēts patiesais labuma guvējs, tā rezidences valsts, tā nodarbošanās un arī publiski pieejama informācija. Šeit es no sevis tādu piemēru jums iedošu praktiski, ja, ko nozīmē zemariska uzņēmums un ko nozīmē augsta riska uzņēmums, kāpēc tās risku kategorijas atšķirsies. Un, piemēram, SIA, kas ir dibināta Latvijā ar Latvijas patiesiem labuma guvējiem, nodarbojās ar mālu trauku izstrādāšanu. Deklarē, jā, ļoti labs, manuprāt, uzdevums. Deklarēt saimnieciskās darbības veids, jā. Un viņi deklarē savā klientu anketā, ka viņiem būs divi sadarbības partneri. Viens, kas viņiem piegādā mālus, uzņēmums, otrs, kas šos uzņēmumus, kas šos jau gatavus traukus no viņiem iepērk un tālāk realizē. Ja? Tātad visi trīs nāk no Latvijas, pamatnodarbošanas ir skaidra, patiesais labuma guvējs norāda arī, tātad, nu, kādi dokumenti varētu būt arī izmantoti, tie noteikti būs sadarbības, divi sadarbības līgumi vismaz ar sadarbības partneriem un arī rēķini, ja rēķini izrakstīšana par iegādi, ja par piegādi un viss tālāk saistīts ar šo te darbības jomu. Šādam klientam, nu, paredzamais apgrozījums, nezinu, teiksim, 5000 eiro mēnesi, nu, nosacīti, ja. Līdz ar to uzreiz kredīti iestādē, jā, forši, viss ir skaidrs, pārbauda arī publiski pieejamo informāciju, ja tāda ir, nu, teiksim, kādos tirdziņos varbūt jau uzņēmums, teiksim, piedalījās, jā, un pārdeva savus izstrādājumus, un šāds te klients tiks vērtēts kā zems. Tur pretīm ņemšu tādu, nu, ļoti red flag iezīmēto potenciālo klientu, lai jums arī būtu labāk skaidra tā starpība. Ja? LP, Liability Partnership, ja, uzņēmuma veidojums reģistrēts Lielbritānijā, bet darbosies šeit. Viņiem sadarbības partneri nāks no Āzijas, no Indijas, no Latvijas, pamatnodarbošanas, medikamentu iegāde un tirdzniecība. Teiksim, no Indijas, jā, iegādājās arī noteiktās zāles, tas pat nav zāles, bet visādi dažādi uztura bagātinātāji, jā, ar ko Indija ir ļoti slavena un pazīstama. Līdz ar to
arī, teiksim, būs ekonomiska aktivitāte. Kaut ko arī pārdos šeit Latvijā, kaut ko arī pārdos Lielbritānijā, ja, arī uzņēmums reģistrēts tur. Un šīs piemēras saka to, ka nu, šāds klients būs tiešām ļoti augsta riska klients, un banka domās vai šādu klientu apkalpot vai šādu risku uzņemties vai nē. Bet es to robežu jums speciāli arī parādīju tās divas nu, pretestības, ja, teiksim tā, kas tad ir tāds standarta zems un kas ir tiešām nu, augsts risks. Jo nu, tādu klientu arī kredīti iestādē būs sarežģītāk gan uzraudzīt, gan pārvaldīt, un tur būs tiešām regulāri jāmonitorē tie darījumi, jāskatās sadarbības līgumi, kas būs noteikti angļu valodā, ja, kas nebūs arī latviešu valodā, rēķini, pavadzīmes, preču piegādes dokumenti, transportēšanas dokumenti, ja, jo mēs arī skatāmies to geogrāfiju uzreiz, kas šeit ieslēdzās kā vēl viens papildus risks. Ja. Tad vēl noteikti, turpinot jau tā vispārīgi par tiem jautājumiem, arī balstoties uz tiem maniem diviem piemēriem, tad arī tāpēc kredīti iestāde prasa to informāciju par planoto uzņēmuma mēneša apgrozījumu, lai arī saprast, nu, kas būtu arī ar tiem maksājumiem, teiksim, samērīgi uzņēmumam, ja, un lai arī uzraudzītu korekti šos maksājumus, lai pēkšņi neparādās, ja, pie deklarētiem 5105, ja, uzreiz atkal izkrīt, kāpēc, kāpēc uzreiz viņam 105, kas tur, vai tur gadījumā nav kaut kas apakšā, ja, un kredīti iestādi ņemot vērā, kad uzņēmās, ja, šo te atbildību par savu klientu, arī tiešām to visu prasa detalizēti, par mēnesi planoto gan ienākošo un izējošo maksājumu apjomu. Svarīgi arī norādīt vietējo maksājumu apjomu, kas tiks veikts, starptautiskie maksājumi, prognozētais skaits un biežums. Ja, un uzņēmumam gan to pārstāvjiem to būtu arī jāzina. Par starptautiskiem maksājumiem arī atsevišķi, protams, ir jāpamato, kā es minēju arī to nu, tādu augsta riska klientu, uzņēmumu, tad tur tā geogrāfija, nodarbošanās, ja, tad viņu gadījumā viņiem arī būtu jāpamato, kāpēc, ja. Atsevišķi, protams, punkts ir skaidrās naudas darījumi, nu, jo tie mazāk, jo labāk, bet gadās arī šādi darījumi, ja, atbilstoši noteiktajiem limitam, tas arī uzņēmumam ir jādeklarē un jāpamato. Ja tādi būs, tad kāpēc, ja? Un noteikti sadarbības līguma darījuma attiecību laikā ar deklarētiem sadarbības partneriem to modeli un mērci ir jāzina uzņēmumam, ko tad viņi plāno darīt. Noteikti arī uzsveršu to, ka sadarbības laikā jau ar konkrētu uzņēmumu tā sākotnēja informācija, kas tika iesniegta, tad uzsākot darījuma attiecības, var mainīties, un tas ir ok. Vienkārši tad kredīti iestāde izpētes vai padziļinātās izpētes ietvaros noteikti to arī prasa. Tad, nu, pavisam nedaudz par darījumu uzraudzību, šeit es ieskicēju tādu lielu modeli, kā tas mehānisms darbojas kredīti iestāde, un tad, ko es jau minēju, tas viss ietver padziļinātās izpētes, ja KYC datu pārbaudi uzturēšanu, klienta identifikācija profila pārbaudē, ja, un arī KYC datu apkopojumu kā tādu. Par darījumu uzraudzību pavisam nedaudz uz beigām pateikšu, pastāstīšu to, ka standarta jautājumi jau dibinot darījumu attiecības, jau papildus tam iepriekš minētajam, ko es teicu, ir noteikti informācija par uzņēmumu, par nozari, noteikti, ja kaut kas mainās, detalizēta informācija par to pamatdarbību, ja kaut kas nāk vēl papildus, piemēram, klāt, informācijas sniegšana par patiesiem labumu guvējiem vai no apliecinājums, ka tie paliek tie paši vai arī attiecīgi ir veiktas kādas izmaiņas, nu, un arī informācija par sadarbības partneriem. Gadījumā, ja kāds teiksim, ar kādu vairs nesadarbojas, kāds nāk jauns, jā, vietā, vai arī visi paliek tie paši, bet tiem sadarbības partneriem mainās modelis, un tie jau, nu, nodarbojas kādām paaugstinātā riska,
darbības veidiem. Šeit atkal visi tie paši dokumenti, rēķini, sadarbības līgumi, savstarpējās vienošanās, ja, un citu veikto darījumu pamatojošo dokumentāciju uzņēmumam ir jāsniedz kredīt iestādē. Ar to es arī finalizējos. Liels paldies jums par uzmanību, centos iekļauties kompakti.